Latvieši sveicies no Ungārijas Latvijas mūzikas kanālam! Latvieši Zigaņu festivālā! Urā! Koncis bija, vai ne?
Tas koncis bija. Tas ir tā, tas jau ir daudz. Tas jau ir daudz. Jā, tas jau ir liels notikums. Kā saka, kā gājām uz skatu, uz tā arī bliezām. Baigi normāli bija tas, ka bija arī latviešu pūlis ievēlās mūsu koncerta vietā. We're gonna kick him out! Ar... Karogu. Mēs nevaram izdomāt, tas bija Austrijas karogs vai Latvijas. Tas bija Latvijas karogs. Pats tīrisinākais, asiņākais latvietis bija pašā priekšā. Un tas bija? Inokentijs Mārpuls. Tas nebija Inokentijs Mārpuls, tas bija Dambis no grupas Inokentijs Mārpuls. Bet priekšnieki es tevi sapradāšu! Jā, un viņš tas bija ļoti patīkami redzēt, kā viņš no paša sākuma līdz pašām beigām ļoti uzmanīgi stāvēja pie pašā skatos priekšā. Un pat par vienu otru Markas joku pasmējās un noklausījās viņu līdz pašam galam. Labāk soļas! Bet Zigetā īstenībā daudz dziesmas mums bija paredzēts dziedāt angliski. Un no repertuāra praktiski uz vietas sanāca tā, kad angliskās dziesmas kancelēt un es dziedāju toši no latviski. Konfekti, zilo vali. Nu viss nē, bet baigi maz beigās sanāca nodziedāt angliski. Vairāk sanāca runāt starp dziesmām angliski nekā dziedāt. Bet īstenībā, Markam acīm redzēt, iedarbojās kaut kāds nacionālais gēns, viņš pārslīdzās uz latviešu valodu. Un man liekas, tas bija baigi dabiski normāli un pūlis, kas varbūt pat nebija latviešs, kaut kā to arī uzcēra kā tādu personības un savas piederības apliecinājumu. Un man liekas, tas bija kruti, ka mēs tomēr runājām latviski un daudz. Ir tikai viens jautājums šinī vakarā! Šobrīd visiem jums, vai jums patīk lustēt? Tā arī šur tur, kur raise up your hands, to jau vajadzēja saprast visiem. Nu tā, apmēram. Festivāls, jā. Es varu piebilst par festivālu, kad, teiksim, lielie vārdi, tur, teiksim, kaut kādi tie, Tool vai arī Razorlight vai arī The Killers, viņi ir labi, bet man palika iespējas, ka viņi tomēr nav tā pasākuma esence. Tā pasākuma esence ir tad nenormālā daudzveidība, kas ir tieši sastopama pēc tiem lielajiem vārdiem, nosies lielos vārdus, bez tam tu izbaudi vienkārši visu to, ko pasauli piedāvā. Viss Afrikas kontinents piedāvā un Eiropa un cilvēki sanāk kopā un vienkārši visiem ir viens mērķis – patusēt! Kas par to tas Zigets ir. Tā. Un arī man patīk ļoti Tool un The Killers. Arī par to tas ir. Pa lielam, Ungārijā uzmanoties no taksistiem, viņi baigi... Uz basēnu aizlēžiem. Nu jā, bet nebrauc ar taksi, jo viņi baigi spēr šo šočiku rubu iekšā. Neiet arī kalnā, tu neiet kalnā. Neiet. Tad ir vēl baigi labie kultūras objekti, ja pa kalniem var pastaigāt, bet nebrauc ar gaisa tramvajiem. Nu tā tīri ieteikumi apmeklējot šo valsti. Tad tur dažkārt nevar saprasties, kurā pilsētas daļā tu pat atrodies, Budā vai Peštā. Jebkurš ēdiens, ko tu vari paņemt, viņš var būt ass. Tur vajag uzprasīt trīs reizes, nu jā. Pats galvenais, mums meitenes ir smukākas. Jā, un trīs reizes vairāk.
Ne, nu, būsim objektīvi, viņiem bija ļoti smukas meitenes, un nu, kad iebrauc Minhenē, Vācijā, tad nu, nu, tā nekā vairāk nav, bet viņiem ir. Bet tomēr mūsu meitenes ir smukākas, mēs secinājām, viņi ir vairāk, viņi ir smukākas. Tur ir viss forši, bet mums ir wow, yeah, tā apmēram. es izsakos tā jāsna. Viņš iet pa ielu un dara tādā, wow, wow, it's like wow, wow. No, mēs jau tagad, mēs tikko esam atlidojuši, mēs neesam tikuši ārā no lidostas, mēs jau nezinām, kāda būs mūsu reakcija. Varbūt pazalsies adrenalīna līmenis. Neiesim ne gulēt, ne turpināsim. Nekur, ja turpināsim tusēt jau sasto dienu. Nu, redzēt, tā kā laikam šodien čikis toču neies tusēt. Bet es esmu Latvijā atkal. Man ir spēks. Spēks, kur tu rodies. Spēks no tētiem. Tiksimies nākamgad Zigatā, nu. Cerams. Davai, mums šī gada tāds topa sveiciens ir prezidenta sveiciens, vai ne? Tāpēc arī valsts prezidents mums ir jauns, tā kā, nu, mēs arī piekopsim to. Čigi pārāk aktīvi. A tā. Nu, bet vienam ir jābūt aktīvi. Vienam ir jābūt aktīvi. Jā, taisnām, es vienu muguru. Okay, back again to that positive side of life, but not the dark side of the moon, but positive side of the life. This is so much.